Šīs ir pieci. Šodien mums ciemos ir Latvijas sportiste Alma Vītola, maratoniste, kas sestdien veica nedēļas garumā ilgu skrējienu gandrīz 254 km, nevis gandrīz, bet 254 km garumā, kuru veica 56 stundās un 48 minūtēs. Sveika, Alma! Čau! Pirmkārt jau stādies priekšā, kas ir jādara Latvijā, lai aizbrauktu uz Brazīliju un pēc noskrētu tādus attālumus? Nekāda kvalifikācija te nebija vajadzīga, tā kā jebkurš, kurš grib piedalīties. Ja tu esi pietiekam duls, tu skrieti par džungļiem 200 km skrien, ej! Jā, tieši tā. Principā, jā? Principā tev ir jāiet internetā, jāizpild kaut kādu anketu, kur tu vari pieteikties sacīcībām, tas arī ir viss? Jā. Kā vispār šobrīd jūties atlidojot no vispār cita kontinenta un no Latvijā vispār, kāpēc sacīcībām jūties? Tur augsts. Tur bija ļoti silts. Cik tur grādi bija tieši tajā? Tur jau tas mitrums liels, vai ne ir? Jā. Es biju Brazīlijas ziemijos. Jā. Tur ir augsts mitrums, bet tad es atlidoju. Es divas dienas pavadīju Rio, un tur tas mitrums daudz mazāks. Un tur it kā vairs nav tik briesmīgi, bet ir vienalga karsts no ap 30 grādiem. 30 grādi ēnā, jā, un saulē pat 40-50 sanāk, vai nē? Jā. Vispār atlidot uz Latviju, kā ir presi, vai nav tevi jau nomocījuši, vai ka telefons nav karsts? Jā, bija tā, ka es finšēju sestdienā, un tad svētdien, kad es lidoju atpakaļ uz Rio, es gaidīju lidmašīnu, un es lidos tā, ieslēdzu telefonu, ieslēdzu Wi-Fi, un tur viss izgāžās. Facebooks vai ne, viss zvanu pilns īziņas apsveikumi, jā. Kā lidostā vispār, cik daudz cilvēku sagaidīja? Bija tāda čupiņa, jā. Vai tagad arī tevi kādu uzaicinājumu no citiem rādījumiem, ne tikai no radio ringa? Ir, jā. Bet mēs esam pirmie, kā es saprotu. Jums kaut kā paveicās iespraukties. Ekskluzīvi. Ar ko vispār ikdienā nodarbojies, saprotu, esi studenti, jā? Jā, es studēju stradiņos un fizioterapiju. Un trenējies savā brīvajā laikā? Jā. Kā vispār var apvienot? Es zinu, ka fizioterapijā Rīgas Stradiņa universitātē ir ļoti sarežģīti mācīties. Tu no klātienē vai neklātienē mācies? Klātienē. Un kā tagad uz nedēļu aizbraucot vai kaut kas iekavēts vai viss ir normāli? Jā, es biju trīs nedēļas prom. Tā kā, ir bišķiņ iekavēts, bet es pirms tam jau sarunāju iepriekš. Pasniedzēju atsaucīgi šajā gadījumā? Jā, viss ir. Kāpēc trīs nedēļas tur bija kaut kāds iepriekš arī sagatavošanās, vai tu teici, nedēļa laikam bija vispār tas maratons, jā? Tas skrējiens skatījās no 1. līdz 10. oktobrim, tas viss pasākums. Es biju nedēļa pirms tam Brazīlijā, lai aklimatizētos pierast pie laika. Bišķiņ izskaita kaut kur pa krūmiem, tur čukšu ārā, lai pierast pie džungļiem, jā? Tas tiešām, tas arī tā arī ir, tas skrien pa džungļiem kaut kādiem. Jā. Nav tā, ka tur vienā brīdī kaut kāds, nezinu, tur beigā krokodils, kobra, žargs virzot tev ir. Jā, un tad izvēries un skrien tālāk, jā. Duši vien kāds neizskaitas galam neaizskrēja nemaz kaut kur kāds viņu apēd, nebija tā? Nē, kaut kā finišē. Patās kaut kur bija, jā. Cik vispār bieži notiek šāda veida sacensības? Tieši šis džungļu maratons? Jā. Katru gadu. Pagājušajā gadu viņš notika 10. gadu. Tur bija tāda liela balīta. Un tev šī debija ir, vai jau tu iepriekš biji? Nē, šis ir mans pirmais tādu vairāk dienu pasākums. Kā vispār ir nosaukums šim pasākumam? Es nezinu, Tarzāna skrējiens? Džungļu maratons. Tā arī džungļu maratons. Jā. Runājot tieši par konkrēti par pašām sacensībām, klimatiskie apstākļi, tas bija grūtākais, ar ko vajadzēs, tā teikt, saskarties, vai arī bija kādi noteikti vēl grūtāki šķēršļi? Tas klimats kopā ar fizisko slodzi tā nopietni. Bija tev arī kāds, varētu teikt, tāds lūzumpunkts, kurā brīdī tev jau tās domā, nē, viss, es izstāšos, es nevaru turpināt. Nē, nebija tā. Nevienā brīdī, jā? Nē. Un runājot tieši par konkrēti pašām sacensībām, kur notika nakšņošana sacensību laikā? Nebija jau nekāds tur speciāli iekārtotas tur nojums, kur jūs varat nakšņot. Bija pašiem, kā es saprotu, viss jāveido. Tur bija nedaudz sagatavotas nometnes. Tur bija nocieršas koki, tur sasprausti mieti zemē. Un mēs iekrinām starp diviem mietiem savu guļam tīklu. Un kā vispār notiek sacensības? Tās 10 dienas paraksturo tā secība, cik jānoskrien dienā kilometri un tā visa secība, tā pastāsti? Sākumā mums aizveda ar kuģi uz džungļiem, tad mēs tur, izvedu džungļus. Divas dienas mēs tur dzīvojām vienā ciematā, mums tur bija mācības par dzīvo dabu, tur ārsti runāja, ko viņi tur gribēja parunāt.
Un tad 4. oktobrī mums bija starts. Tur jā, mēs sakravājām somas, 7. no rīta starts. Un jā, mēs skrienam, tur ir kalni. Cik dienā kilometri tiek noskriet un kad ir tā atpūtas mirklis? Kā kur diena. Bet nu vidēji jūs noskrienat uz 20 km dienā vairāk, 50? Vairāk, 260 km bija kopā. Un tad tur sanāk. Sanāk arī no vidēji 40 km dienā. Jā, un tad jums ir turpat džungļos, kā tu minēji, kaut kur ir nometne, kur jūs vispār pārnakšņojat, jā? Un ir noteikts laiks, kad starts tiek atsākts vai katrs pēc savām interesēm? Nē, nē, nē. Tu noskrien un tur, jā, finišā ir tā kā nometne. Tu tur guli, tu tur ēdi, tur dari visu, ko tev tur patīkās. Tā kā tādi kontrolpunkti varētu teikt, jā? Cik tādi kopā bija? Kontrolpunkti bija pa vidu, bet katras dienas beigās ir tā kā nometne. Un tad katru dienu ir noteiktā laikā starts. Vai bija atļaut arī kādu palīdzību no malas, vai tas bija aizliegts? Tas bija aizliegts. Un ko vispār, kas skrēja, drīkst izmantot sacensību laikā? Jebko. Mačeti drīkst izmantot, nevisam, jā? Jā, Ko nopietni? Obligātajā ekipējumā bija rakstīts, ka mačeti nav obligāta. Pietiek ar, nu, tur normāli nezīt. Tas izklausās nevis pēc tā, ka tev ir, nu, tā kā primāri visātrāk jāskrien, bet tev arī, nu, ir visveiksmīgāk jāskrien, kaut kā tā sanāk. Jā, izvairās, vai nesanāk no dažādām tām lijānām, kā sauc un tā visu, vai ne? Jā. Tu teici, ka jūs aizvedo uz to konkrēto vietu ar kuģi. Tas nozīmē, ka tas notika uz salas, tās sacensības pašas? Nē, Amazonas pietekas, tā paļas ups, kā basēnā. Un vai tur bija arī kādi vietēji iedzīvotāji? Jā, jā. Un kāda bija varbūt attieksme par šādu skrējienu, tieši par konkrētu skrējienu? Māja jums vai meta ar kaut kādiem banāņiem? Nē, nē, viņi patiesībā bija iesaistīti un tajā visā padarīšanā viņi tur sildi jūdeni, piemēram, un... Nu, kā var teikt, kā brīvprātīgie, principā, viņi bija izsauti, vai ne? Jā, jā. Nu, kāpēc? Tu teici ēdāt, ko jūs tur ēdāt vietējo, tur pat arī no mežiņa iznesāt no džungļiem ārā, vai jums bija kaut kāda sagatavota rīsa? Nē, vai... mums ir līdz tā dehidratētā pārtika, kur ir tā kā maksimāli daudz kalorijas, maksimāli viegls, un tu aplēji rūdeni, un tad... Līdz, tu tātad sanāk, ka tu visu to stiep līdzi, ne tikai tu skrien kā sportisti tērpā, šortiņos un tā, bet tev ir viss arī vēl jānes uz muguras. Jā. Cik smaga bija tev tā nešana? 10 līdz 11 kilogramu. Wow, tas ir ļoti daudz, tas ir vairāk kā skolnieka muguras sama katrā ziņā. Nu, visam noteikti. Nu, un cik dalībnieku vispār ir šajā visā pasākumā? Limits apmēram. Bija 80, bet skrējām mēs mazāk kā 50. Es neesmu paskatījusies sarakstos, tur ir jāsaskaita, bet mazāk kā 50 skrējai. Labi, sarunā ar Almu mēs turpināsim pēc ziņu un dziesmas pauzes, kad atgādināsim, ka mums kopā ir Alma Vītola, kas ir Amazonas, var teikt, džungļos noskrējusi 254 km. Es teiktu Amazonas džungļu pavēlniec. Mēs teiktu varam Amazonas Alma... džungļu iekarotāji. Alma, mēs varam to tā saukt. Atgādināsim, ka ar mums kopā uz aktuālo interviju šodien ir Alma Vītola, varētu nosaukt viņu par džungļu pavēlnieci, kas nedēļas laikā noskrēja 254 km, kuru 56 stundās un 48 minūtēs. Jā, viena daļa intervijas jau ir aiz muguras, vēl tūlīt būs vēl. Un no klausītājiem, piemēram, Alisa vēlas Alma uzzināt... Vai distances laikā bieži bija jādomā, nu, ka jāizstājas? Nu, bija tāda sajūta, ka jā, vai nē? Nē. Tur tās iekšējais klimats tajā mūsu komandā. Mēs bijām ļoti maz grupa, nu, saka, mazāk kā 50 dalībnieki. Plus tad jūs skrējāt tā kā grupā? Nē, mēs tā kā neskrienam kopā, bet viss tā sadzīve. Jūs jau tiekaties, vai nebeigās dienas? Jā, jā. Katrs ir individuāli, bet tomēr vairāk tā kā kopīgi kopā. Citēt sanāk kopā skriet, bet kopējā tā sadzīve un tā komunikācija ir tik ļoti pozitīva un tas savstarpējais atbalsts ir tik milzīgs, ka tu tur priecājies. Kāda bija sajūta, kad sasniedz finišu? Varbūt gribēja no prieka raudāt vai, nu, kāda bija tā sajūta? Man bija žēl, ka tas ir beidzies. Varētu vēl kādu piesti noskat, ne? Nē, nu, tur tā pēdējā diena bija diezgan skāra, bet tādā ziņā, ka mēs pirms tam runājām par to, neviens taču baigi neskries. Un ir starts, un aiznesās cilvēki. Un es domāju, ne, es negribu skriet, es tiešām nejūtos, ka man aizdzētu skriet. Bet tur brauc skriet? Nu jā, bet... Nesaprot. Jā, bet nu tur tās emocijas tik daudz, un nu labi, es skrieņu jau tur tā. Un aiznesies tāpat kā pārējā, jā. Un kāds ir tavs nākamais lielais mērķis?
lielais mērķis. Jo mēs sapratām arī aizkadrām, mēs te parunājām, ka tu īsti neesi tāda vienkāršā skrējēja, kur skries tagad pa asfaltiņu vai pa stadionu, bet tev patīk kaut kur pa kalniem. Undergrounds, kā saka. Jā, ir tāds skrējiens apkārt Montblānam augustā, un to es skriešu. Es tā ceru, ja es tikšu caur izlozi. Nā, tur būs kaut kāda izlozīta. Nu, tagad jau tev ir labs CV, kā saka. No CV tu neko. Nu labi, tā. Un vēl jautājumi. Jānis jautā, kāds, Alma, tev ir treniņu process? Izturības treniņi un tā tālāk, varbūt psiholoģiskai noturībai kaut kādas sodarbības, jo skrējien savā ziņā ir cīņa pašam ar sevi. Paldies, ārakst, Jānis. Nu, ir tā, man grūti atbildēt. Es neesmu baigi sportists, ja? Es jums saku. Man nedēļā bija varbūt 60 līdz 100 km, kopējā kilometrāža tā kā nedēļā. 4-5 nedēļā skrienu, dažādas distances tur, nu līdz 50 km treniņā. Principā, tad tu sevi uzskati vairāk par tādu sportisti iesācēju, nu, vai... Amatieri. Amatieri, nevis profesionāli. Jā, underground skrējies. Dulā skrējēja, kas izdomā skries tagad džungļos vai kaut kur apkārt Montblankam. Labi, nu tad, ja ir kāds jautājums, droši uzdodiet, bet tagad Jānis un ar Niku var tālāk. Jā, 254 km, kaut kā tomēr tam sacensībām vajadzēja gatavoties, tie jau nedaudz iesāki. Konkrēti šim te džungļu maratonam, cik ilgu laiku gatavojies? Nu, varētu teikt, ka gadu. Un attiecīgi, kāda ir tā struktūra, kā to gadu gatavojies, nu pa mēnešiem nedēļām paraksturo? Es vienkārši skrēju, nu. Piedzvanam, mēs rāk saka, uzskrienam treniņu šodien, un mēs uzskrienam treniņu. Un... Tā kā principā arī Montblānam tu īpaši negatavojies? Tu... Jā, es it kā biju sev uzrakstīt treniņu plānu, bet es pie viņa īsti neturējies. Nu, tā kā... Un kā ir, nu, piemēram, tu saki, tev piezvanā draugs un saka, skrienam, jo skrienam kaut kāds īpašos apstākļos pa krosa veidā, piemēram, pa zemesteļu vai pa mežu vai tieši asfalts, vai tas nav tik būtiski? Pa asfaltu neskrien, pa visu citu skrien, tikai pa asfaltu. Un kur Rīgā atrodi tādas vietas, kur jūs, piemēram, Rīgā trenēties, lai kāds varbūt zina? Es nedzīvoju Rīgā. Tu esi ārpus, jā? Jā, Ķekavas novadā. Jā. Un nu, tur vairāk tādas zemesteļi, bet nekādi īpaši kalniņi, nekas tāds. Un Latvijā arā teikt, nav tāda īpaša apstākļa, kur turētu līdzīgām sacensībām gatavoties, vienkārši aizies kādu mežu, kur atrod un vienkārši skrienie. Jā, nu tu jau nevari tā karstumu imitēt. Nu, karstumu jā, bet kaut kādu mežu ar vairāk tādiem kalniem, kaut ko jā, tādu. Jā, nu to var. Jā. Rolands jautā, skrējiens bija bez apstājas, nu tie 254, tātad viņš nedzirdēja sākumu, tur bija tātad cik tās apstājas? Pastāsti vēlreiz, kā tur tieši notiek viss. Katru dienu savas posmes, katru dienu ir sava noteikta distance, un tu viņu noskrieni, un tad tu tur dzīvojies nometnē līdz nākamās dienas rītam, kad ir starts nākamajam posmam. Un vēl kāds jautā, kā džungļos bija iespējams saprast, kur jāskrien, vai trasa kaut kā iezīmēta, vai drīzāk tāds kā orientēšanās skrējiens? Jā, bija marķējums, brīžiem ļoti draņķīgs, un mēs daudz reizes apmaldījāmies. Mums ir telefonzons, halo? Lūdzu, jautājums, būs jautājums? Man jautājums, kā es noskrietu, ja 5 km ir, kādās distāns, nu cik ātri skrienas, sākat ātri vai... Kādā ātrumā es skrienu tos 5 km? Kāds ātrums ir vispār šajā te... Vairāk es saprotu jautājumus 5 km, jā, kādā ātrumā jūs skrienat? Jā, vēl arī jautājums, kāda bija garākā distance dienā arī pie reizi. Ok. Nē, mēs skrējām tādā komforta tempā. Tā kā mēs skrējām, nu, ap 6 minūtēm kilometrā, nu, 10 km stundā. Brīžiem varbūt bišķi ātrāk, bet, nu, nekur mēs baigi neskrējām, jo tu paturprātā, ka tev ir nedēļa jāskrien. Un tas garākais gabals, kāds tev sanāca? 108 km. 108 km dienā? Jā. Vai varbūt piedalīsies arī kādos maratonos un pusmaratonos, ņemot vērā, jau tu 254 var noskriet, tad jau 42 nebūs nekāda problēma, ne? Nebūs problēma, bet tas man nepatīk skriet pasvalds. Tā, tad tev tie meži un varētu teikt, citi sēgumi mīļāk ir. Undergrounds, vai nevar rezumēt tādu izteikt par skriešanu? Vēl es kā jautājums tā, es uzreiz procesu, kā jūtas kājas? Pēdas arī pēc maratona. Nogurušas. Nu, Alma, kā ir? Kājas ir viss okei. Okay. Varētu būt. Nu, tā kā sajūta līmenī liekas ir okei. Okay. Pēdas, no tulzums arī vairs nejūt. Vairs nejūt, jā. Tā tad ir. Tad ir. Vai bija arī kāda varbūt insektu koduma vai kas tāds? Jā, man lapsens sakot. Man liekas, katru posmu kādu vienu lapsenu. Un runājot par dzīvniekiem, bija varbūt ar kādi tādi
ekstravagantāk dzīvnieki. Eksotiskāki. Jā, jā, krokodīli vai kaut kas tāds. Trasē anakondu neredzēju. Pirms tam mācībās mēs tur paturējām rokās un, un tā. Bija čūskas, jā. Kaimanus, nu, kas ir nu, līdzīgi krokodīlam. Jā. Tos redzēju tikai tumsā, viņiem tur acis spīdēja. Bija zirnekļi, daudz lieli zirnekļi, skorpioni. Nu, izklausās diezgan plaša tā dzīvnieku gamma, kas pa ceļu bija, ne? Jā, naktī klaigāja mērkaģi, putni, wow. Visu laiku ir tāds džungļu troksnis fonā. Tev tā bija arī pirmā reize vispār kā ceļošanas pieredze būt džungļos un tādā tropu vidē. Jā, jā. Un uzreiz ej un skrien, vai ne? Viss ceļa, viss ceļa. Es pirms 5 gadiem biju Floridā pāris mēnešus dzīvoju un strādāju, bet nu, tur bija karsts mitrs arī, bet jā, tas pilnīgi citādāk bija. Par aprīkojumu, vai ir kāds specifisks aprīkojums un kādas tam ir izmaksas, ja 50 kāds izdomā, es gribu pamēģināt. Parakšturo aprīkojums un izmaksas. Izmaksas ir dalības maksā, šī daudz dienas skrējienu maksā nu, diezgan sālīti. Un cik maksā pieņemsim šis konkrētais skrējiens? 2,5 tūkstoši eiro. Tikai dalības maksā, jā? Jā. Un papildus izdevumi, cik sanāk ar lidojumu, kāda dzīvošanā? Nu, viņa vēl rēķina, vismaz, jā, 2,5 tūkstoši, jā. Principā 5 tūkstoši ir dalības maksā un tikšana līdz turienei un aprīkojumam kaut ko tu arī speciāli iegādājies pirms sacensībām. Jā, bet ar aprīkojumu ir tā, ka aprīkojums var būt jebkāds, kāds tev dar. Nav viena noteikta formula, viena no, viens noteikts somas veids vai viens botu brands vai tur viens noteikts bikses. Katram ir savs, kas viņam dar, tas dar un ir okei. Okay. Jā, un cik tas izmaksās apmēram no tām sacensībām aprīkojumus, tā kā arī no 500 eiro, 200 vairāk? Nu, vairāks, jā. 1000 principā arī, jā. Var teikt pa 6000 var aizbraukt uz džungļiem, uz priekšu atpakaļ un noskriet kaut kā pusmīnus, jā. Teiksim, par 5,5 tūkstošiem tu aizbrauks, jā. Un runājot par to, tām izmaksām, tev ir ar kādu sponsoru vai tu visu varētu teikt pati no savas kabatas? Lielākā daļa bija uz mani, bet man pietrūk nauda un tad cilvēki man saziedoja un tad... Saziedoja? Jā, un tad ekipējumi es dabūju lētāk un sporta pārtika es dabūju par velti. Runājot vēl par uzturu, kā reiz ieminējies, specifiskais uzturs ikdienā, pirms tu gatavojies un sacensību laikā ar paraksturo? Ikdienā es ēdu visu. Nu, es neēdu tā kā junk food, bet principā es ēdu visu. Kūciņš, makaroni. Kūciņās, kartapeļa, viss sēdzu. Es vajag neesmu kritis uz kūciņām. Un sacensību ritmā uzturu paraksturo? Jā, man bija, skrienot, man bija enerģijas batoniņi. Man bija šokolāde un mintu, un bija ļoti labi, tik garšīgi. Jā. Nu labi, beigās vairs ne, bet pēc skriešanas un no rīta brokstīs man bija sausā aplējumā pārtika, tad man bija recovery atjaunošanās dzērieni, un tas arī viss. Principā uz tādiem, var teikt, pilngraudu, tādiem visiem batoniņiem, želejām un šokolādi, var teikt, arī visos 7 dienas arī principā dzīvoja, ja var sacensību arī. Yeah. Vai arī varbūt kādas džungļu labums izdevās nobaudīt, tur ar kaut kādi augi vai kaut kas tāds? Jā, nu pirms tam izdevās, un katras dienas beigās mums, tā kā, mums sagaidīja ar glāzi sulas. Un tā kā viņa augas. Kāds klausītājs vēlas uznāt, vai bija arī kāda naudas balva tev par šo uzvaru? Nebija, ne. Tad sanāk, principā, gandarījums un pirmā vieta. Jā. Medaļas kaut kāds tāds materiālais varbūt ir apbalvojums. Es kaut varbūt, kā tu minēji, kaut kāds uzturs varbūt medaļa, tādas mēs ir apbalvojums. Bija medaļa un par to tur, jā, pirmiem skrējējiem vai tur pirmajiem komandu vērtējumos bija tādi lieli malšķīvi. Tad sanāk, arī, tur arī skrien kā komandas un komandu kopvērtējums ir, jā? Jā. Un kas bija tie pārējie skrējēji? Viņi arī, nu, tu mācies par fizioterapeiti un arī, nu, tā ikdienā. Arī amatieri vai tur arī kaut kādi profesionāļi piedalījās? Profesionāļi, tur bija daži treneri, bet, principā, cilvēki no visas pasaules. Bet pārsvar amatieri, saprotu, tā? Jā. Kāds klausītājs vēlas noskaidrot, vai tu esi zaudējis daudz svaru pēc skrējiena? Es esmu jau atgūst, bet... pa pāris dienām. tāds, jā. Nu, nebija daudz, varbūt 3 līdz 5 kilogramu. Un vēl arā es Twitterī rakstu, vai Alma nevarētu uzstārīt kādu Latvijas rekordu maratonā. Jātaisās uz Rio, viņš rakst. Nevarētu gan. tu nē, tas nav priekštājs. Labi, kādi pēdējais jautājums, kāds ir tevi tālākie plāni? Tu minēji par augustu, sacīmi, bet kāds tevi tuvākie plāni gan sportā, gan sadzīvē?
būs tādi daži orientēšanās mači mums tāpat tās Latvijā. Un jā, tas tā viss. Un ko tu novēlēsi kādam skrējiem, kas grib aizbraukt uz to Rio de Janeiro? Trīs galvenās lietas, ko tu novēli, lai aizbraukt un kas jāizdara? Ir viena lieta, vai viņi aizbrauc un izbauda pasākumu. Tas ir galvenais, jā? Labi, atgādinās, ka mums kopā bija Alma Vītola, kas ir, kā mēs viņa dēvējām, džungļu pavēlniece, bet viņai laikam tas īsti nepatīk, kura noskrēja atgādināsim 254 km, 56 stundās un 48 minūtēs. Alma, paldies, ka tu atnāci šodien pie ceļiem uz Radio Ring. Man tiešām bija interesanti paklausīties un arī piedalīties šajā sarunā. Un priecājos, ka mēs bijām pirmie, kur tu tās visas emocijas arī palaidi, kā saka, vējā un gaisā. Paldies, Alma! Tā bija Alma Vītola. Radio Rings. Tu klausies 5 LV.